Radio 1, Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji! Šoreiz īpaši ieklausīties aicinu visus tos, kas interesējas par sportu, un jo īpaši volejbolu. Mums Jēkabpilī ir ļoti daudz sportistu, kas pārstāv visdažādākos sporta veidus, bet šodien mūsu Radio 1 studijā viesojas sporta kluba Jēkabpils Lūši sportisti, jaunie volejbolisti Artjums Soboļevs un Edvīns Skrūders. Labdien, puiši! Labdien! Prieks, ka varējāt ierasties, jums šodien jau bija treniņi? Jā, šodien aizvedījām vienu treniņu. Gatavoties zāles sezonai nedaudz. Neesat piekusuši, viss kārtībā? Nē, viens treniņš dienā, tas jau priekš mums tie maz, parasti jau 2. Jā, un šī intervija, protams, nenotiek tāpat vien. Un tie, kas seko Jēkabpils sportistu gaitām, noteikti ir manījuši, ka ik pa laikam medijos parādās ziņas, ka Artjums Soboļevs un Edvīns Skrūders ir veiksmīgi piedalījušies dažādās volejbola sacensībās, gan Latvijas, gan arī starptautiskā mērogā, un izcīnījuši uzvaras un veduši mājās arī medaļas. Un vislielākais panākums ir zelta medaļas Austrumēropas zonas jauniešu čempionātā pludmales volejbolā. Par šo lielisko sasniegumu un daudz ko citu tad arī šodien parunāsim šajā raidījumā. Puiši, varbūt sākumā pastāstiet vairāk par sevi, cik jums ir gadi un cik jūs ilgi nodarbojaties tieši ar volejbolu. Es esmu Edvīns un man ir 16 gadi. Un ar volejbolu es nodarbojos jau kopš 1. klases. Jau nepilnīgi 10 gadi. Ar volejbolu esmu diezgan tūs. Trenējos bieži, tā teikt. Labi, paldies, Artjum, lūdzu. Jā, tad es spēlēju volejbolu varbūt nedaudz mazāk nekā Edvīns, 1 gadu mazāk. Mēs no 2. klases sāku. Bet, tomēr vairāk mēs spēlējām vienmēr klasisko volejbolu, un patiesībā tikai nesen mēs sākām ar nopietni spēlēt arī pludmales volejbolu. Jā, kādas sezonas 3-4 maksimums. Un kā šie volejbola veidi atšķiras savā starpā? Klasiskais volejbols, manuprāt, ir vairāk spēka volejbols nekā pludmales volejbols. Jo pludmales volejbolā ir ļoti svarīga abu spēlētāju tieši komunikācija, psiholoģija un arī kaut kāds prasmes tieši mājkustības tāds vispusīgāks, viņš ir vispusīgāks. Klasiskā volejbolā tomēr viss ir samērā sadalīts, piemēram, pirmais temps, viņa galvenais uzdevums ir bloķēt, un viss. Piemēram, servis uzņemšanā viņš nepiedalās, bet pludmales volejbolā tas viss ir visam katram jāprot. Un kurš jums katram vairāk patīk? Grūti teikt, ja godīgi, tāpēc, ka katrā klasiskajā un pludmales volejbolā ir kaut kas tāds, kas nav citā, un tas ir tā kā neizvietojams, un tas tā kā arī piesaista tieši katrā no šiem sporta veidiem. Artjum, tev? Man liekas, vairāk patīk pludmales volejbols. Jā. Protams, es piekrītu Edvīnam, bet ir arī tā, ka patiesībā, kad sākas garā klasiskā volejbola sezona, tad tu visu laiku sapņo, domā par to, kā tik ātrāk varētu vasarā uzspēlēt tā pludmales volejbolu. Jo patiesībā tā sezona daudz īsāka nekā klasiskā volejbolā. Jā, un bet atkal, kad ir pludmales volejbols sācies un varbūt kaut kas nesanāk, kaut kas tā, tad tu uzreiz atkal domā par to otru. Tas tā vienmēr. Tas tā cilvēka dabā, man liekas, tā ir, vai ne? Pastāstiet, kā izskatās jūsu diena? Jūs taču arī mācāties, jūs ejat skolā. Kā jūs apvienojat to visu ar treniņiem? Vasarā ir tā, ka pamosties, kaut ko tur apēst, kaut ko labu. Pēc tam uz treniņu. Pirmais treniņš pārsvarā bija 10-11 no rīta. Tad patrenējies, paēd, pēc tam ej mājās un, var teikt, atpūties un gatavojies otram treniņam. Un tad eju uz otro treniņu, kas pārsvarā sākās 6-5, kaut kur tā. Patrenējies, eju uz mājām un, var teikt, gulēt jāiet. Artjum, kā pa ziemu? Pa ziemu ir nedaudz savādāk, tā kā sākas skola tomēr. Jā, un mācīties, protams, arī vajag. Tāpēc sanāk tā, ka varam aiziet tikai vienu treniņu. Kaut gan, piemēram, pagājušā gada aizvedītā 10. klasi mēs tādu praksi varbūt pielietojam, ka sporta stundās pie mums uz skolu brauc mūsu treneris, un tad mums dienā varēja būt arī 2 treniņi. Vienkārši tavu sporta stundu mēs taisījām savu kā treniņu. Ziemā ir patiesībā grūtāk, jo skola tomēr lielu slodzi dod visam, jo ir jāpaspēj gan skolā mācīties, gan arī vēl pēc tam mājās. Un, piemēram, kā es dzīvoju otrā krastā, man vispār ir diezgan grūti izbraukāt visu laiku tur atpakaļ, tāpēc es kā aizēju no rīta uz skolu,
tā tur mācos un uzreiz pat skolā palieku pildu mājasdarbus un pēc tam uz treniņu uzreiz eju. Savādāk vienkārši nevar. Tas ir grūti, bet ja gribu spēlēt, tad tā nekas cits netliek. Un tieši tā ir kaut kādi mirkļi, ir uzvaras un medaļas, un tad saproti, vai ne, ka tas ir bijis to vērts un ir vērts to darīt. Un tieši šajā sakarā tātad parunāsim par jūsu pēdējo lielo sasniegumu – Austrum Eiropas zonas jauniešu čempionāts pludmales volejbolā. Tātad šīs sacensības notika pagājušā nedēļas nogalē, 9. un 10. augustā Lietuvā, Viļņā. Pastāstiet mazliet vairāk, kas tur piedalījās, cik daudz bija dalībnieku, kādas valstis tika pārstāvētas? Kopējais dalībnieku skaits bija 16 zēnu komandas un 12 meiteņu komandas. Zēnu komandām bija pārstāvji no Igaunijas, Latvijas, Lietuvas, Armēnijas, Krievijas, Baltkrievijas un Ukrainas. Un meitenēm bija pārstāvis no Igaunijas, Lietuvas, Latvijas un Krievijas. Un kā jums gāja, stāstiet, ar ko jums bija jāspēlē? Sacensību diena sākās no rīta, tā bija sestdiena, un sākumā bija tehniskā sanāksme, kurā izlozēja grupas. Dažas komandas jau bija zināmas, kurās grupās, pēc ranga, bet tādu komandām, kurām bija vienāds reitings, tiem vajadzēja izlozēt. Mēs arī bijām to skaitā, un mums patiesībā, kā mēs uzskatām, trāpījās samērā laba grupa, viegla. Mums grupā bija Igaunijas 2. komanda, Armēnijas komanda un Lietuvas 1. komanda. Mēs paši bijām izlikti kā Latvija 2, Latvijas 2. komanda. Un tad pirmā dienā, sestdienā, mēs aizvadījām grupas spēles. Pirmā grupas spēle bija pret Igaunijas 2. komandu. Nebijām viņus redzējuši pirms tam, tāpēc nezinājām, ko gaidīt, bet sākām spēlēt un izrādījās patiesībā, ka nebija nemaz tik grūti. Uzvarējām, viss kārtībā. Nākamā spēle jau bija pret armēņiem. Armēņus mēs jau redzējām, kā viņi cīnījās ar lietuviešiem. Jā, un arī izdevās diezgan viegli gūt uzvaru. Un tad trešā, var teikt, izšķirošā spēle bija pret Lietuvu, jo tieši pēc šīs spēles iznākuma varēja noteikt, kas mūsu grupā ieņems pirmo vietu un kas otro. Diemžēl šo spēli mēs zaudējām 1-2, bet, protams, ne bez cīņas, bija ļoti spraiga cīņa. Pirmais sets varbūt mums mazāk padevās, tad mēs kaut kā tomēr sasparojāmies, bet, trešo setu divu punktu pārskatāmā lietieši mūs uzvarēja. Jā, tāpēc arī gājām, laikam, tajā dienā jau gulēt viss, it kā jutām to zaudējumu, bet sapratām, ka viss vēl priekšā, jo grupas turnīrs neko pilnīgi principā nenoteica, jo tika spēlēt 1- sistēma, kas ļāva visām komandām nākamā dienā atkal nevis izstāties kādi, bet visi piedalījās. Vienkārši pēc tam jau kāda komanda zaudē, tad tā izkrīt. Tāpēc svarīgākais bija svētdien. Mēs noskaņojāmies tam. Tāpēc arī bija labi. Un svētdien, kā jums gāja svētdien, stāstīt? Svētdien mēs pamodāmies. Protams, uzvarēt griboši bijām ļoti. Un izrādījās, ka sadalījums grupās, kuras ieguva pirmās vietas, kuras 4., 3. tā tālāk, nebija tik svarīgs, kā likās pirmajā dienā. Jo varbūt arī tie pāri, kur ieņem grupās augstāku vietu, viņi tikās pirmajā kārtā pret grūtākiem pretiniekiem, stiprākiem. Tā arī izrādījās, piemēram, ar lietuviešiem. Varbūt nevar teikt, ka mūsu pretinieki pirmajā raundā bija daudz vājāki, bet lietuvieši pirmo kārtu zaudēja. Un mēs pirmajā kārtā tikām pret Krievijas 2. pāri un salīdzinoši viegli atnāca šī uzvara. Tad mēs tikām pret mūsu principiālajiem pretiniekiem no Latvijas pirmajiem ceturtdaļfinālā. Spēle sākās, abas komandas, protams, cerēja uzvarēt, jo pēc šīs spēles jau varēja tikt noskaidrot, kas tiks pusfinālā un spēlēs jau par medaļām. Tuvajā vēsturē pret šo Latvijas pāri 2. mums nācās vairāk kārt zaudēt, bet mēs negribējām jau spēles pašā sākumā padoties, protams, un cīnījāmies līdz galam, un mums izdevās uzvarēt. Trešajā setā mums vinnējām 2-1 šo spēli. Tad mēs izgājām pusfinālā pret Krievijas 3. pāri, un arī cīņa nebija ļoti spraiga, un mums izdevās arī gūt diezgan vieglu uzvaru. Kas likās diezgan dīvaini, ka pusfinālā varēja būt tik viegls pretinieks. Un tad mēs izgājām finālā, un mēs izgājām finālā pret Krievijas 1. pāri,
Protams, gribējām vinnēt, kā jau visas spēles. Un cīņas gaitā izrādījās, ka mēs tomēr varam vinnēt, un 3. setā mēs vinnējām. Bet tā kā pirms tam bija tā ticība, ka varat, vai tomēr šaubījāties, ar kādām sajūtām devāties uz to fināla cīņu, jo tas tomēr tik liels panākums ir, līdz šim nav bijis tāds panākums mūsu volejbolistiem. Es pateikšu par ceturtdaļfinālu, tieši pret Latvijas pāri. Patiesībā personīgi man tā bija svarīgākā un grūtākā spēle šajā čempionātā. Jo visas spēles gaitā, es arī, kad bijām minūti ņēmuši apsēdēt, man treneris saka, tu taču drep. es saku, it ko, nē, bet pats es jūtu. Man visas spēles garumā bija satraukums. Savukārt, ja skatīties finālu, es pilnībā līdz no spēles paša sākuma līdz beigām bija daudz mierīgāks. Es sapratu, ka tas fināls, ka cīņa par pirmo vietu, bet bija mierīgāks. Man liekas, tas ir tāpēc, ka ceturtdaļfināls bija tieši pret latviešiem. Un, kā Edvīns teica, mēs cīnījāmies jau vairāk kārt, un, diemžēl, visu laiku esam zaudējuši. Un tagad, beidzot, knapi, bet tomēr ir tā uzvara. Un arī ceturtdaļfināls tas ir viens solis, pirms pusfināla. Tas nozīmē, ka komanda iekrīt gandrīz vai pašā galā, pirms pašām beigām. Bet fināls patiesībā arī iesākās tā diezgan, varbūt pat negaidīti, jo sākumā rezultāts pirmā setā bija 1-8 pretinieku labā. Tas ir patiesībā diezgan liels rezultāts pludmales volejbolā, kuru grūti tā atspēlēt. Bet tomēr mēs kaut kā tad sasparojamies, pamēģinājām nedaudz taktiku, sākām servēt pa garāko spēlētāju, jo viņam bija izteikti vienīgais pāris, kuram bija ļoti maz spēlētājs viens, un otrs bija ļoti garš. Pamēģinājām nedaudz taktiku, ko varbūt citi nebija darījuši, bija spēlējuši pa mazo, jo, kā domā, ka mazais jau nevar neko. Izrādījās tieši otrādi. Daudz lielākas grūtības bija garai. Un tā visa spēle cīnījāmies. Arī paši, manuprāt, nospēlējām tieši labi šo spēli. Piemēram, pat lietuviešiem grupā, lietuvieši nebija vāji, bet mēs paši arī pieļāvām daudz vairāk tādu savu nepiespiestu kļūdu nekā tajā pašā finālā. Tas bija galvenais. Galvenais pašam mazāk kļūdījies tādu tieši savas kļūdas, kuras var izslēgt. Lieliski, puiši, apsveic jūs ar šo lielisko panākumu. Tagad gan dosimies nelielā muzikālajā pauzē, pēc tam atkal tiksimies šeit un parunāsim par viņu nākotnes plāniem un arī par to, kā viņi gatavojās šīm lielajām sacensībām. Atgriežamies atpakaļ studijā. Jūs klausāties Radio 1 un šobrīd pie mums ciemos ir jaunie volejbolisti Artjoms un Edvīns, un mēs runājam par viņu sasniegumiem volejbolā. Puiši, tātad lieliski uzvara zelts šajās lielajās starptautiskajās sacensībās Austrum Eiropas zonas jauniešu čempionātā pludmales volejbolā. Pastāstiet, kāds bija jūsu mērķis, kad jūs devāties uz turieni? Kad mēs devāmies uz šo čempionātu, protams, varētu teikt, ka pat nebija, kā mums bija mērķis, protams, uzvarēt, bet mēs tā tik ļoti neticējām tam, jo pirms gada mēs bijām arī tādā pašā čempionātā 18 Evzā, un varbūt tad mums likās, ka līmenis tur ir diezgan daudz augstāks līmenis nekā kādu mēs ieraudzījām, kad atbraucām uz šo čempionātu. Es pat nezinu, kāds mums bija mērķis, varbūt pusfināls. Vai šīs bija svarīgākās šīs vasaras sacensības jums? Jā, šīs bija svarīgākās sacensības, jo, diemžēl, piedaloties atlasē par tikšanu uz pasaules čempionātu U19 un Eiropas čempionātu 18, mēs ieņēmām gan tur otro vietu, piekārtoties jau minētām Latvijas pirmam pārim, Pāvam Juļņam un Kārlim Kliemanam. Tāpēc, tie bija svarīgākās sacensības, jo, principā, tas arī bija tādas vienīgās starptautiskās tiešām, kur sabrauca mūsu vienaudži no dažādām valstīm un no daudzām valstīm, un tad varēja mēroties spēkiem. Pirms tam mēs vairāk piedalījāmies Latvijas mēroga sacensībās, tieši gatavoties patiesībā šīm sacensībām. Ja, protams, mēs tiktu uz to pašu Eiropas čempionātu, tad laikam svarīgākais būtu Eiropas čempionāts, jo tur ir tomēr jau Eiropas mērogs vēl lielāks. Es esmu dzirdējis, ka jūs šovasar trenējāties interesantos apstākļos, bijāt projām no mājām. Pastāstiet par šo vasaru.
Vasara noteikti bija citādāk nekā iepriekšējās, vismaz man. Jo tā bija pilnīgi visa veltīta pludmales volejbolam. Pilnīgi visa no paša sākuma līdz beigām. Tad bija sezonas laikā, manuprāt, 2 nometnes. Viena tāpat Jēkabpilī pirmā. Mēs dzīvojām gimnāzijas kopmītnēs un 2 reizes dienā trenējāmies Vārpas stadionā. Tā bija nedēļa gara. Un tagad bija vasaras beigās nometne Namikī. Tas ir netālu no Jēkabpils. Tur vairāk bija laikam pievērsts tomēr fiziskam, jo tur nebija pludmales volejbola lauka. Mēs braukājām arī uz šejieni, trenējāmies arī stadionā. Bet galvenais tomēr bija, ka mēs mainījām tās vietas. Mēs nedzīvojām mājās, kā bija varbūt ierasts, kā tas ir ziemas sezonā. Un tās nometnes vienmēr notika kaut kur citur. Tad tas ir pirmkārt citi cilvēki varbūt, jo nebijām mēs vienīgie, kas piedalās tās visās nometnēs. Un arī pati apkārtne, piemēram, tā pašā Namikī, tur tomēr ir klusums, daba, tā nav pilsēta. Tad tur arī pats savādāk jūties. Tas vairāk varbūt spēku kaut kādu, un arī laiku izdodas kaut kā vairāk atkal izmantot tieši sportam un citām tādām iecerēm, kuras grib realizēt. Tā kā jums tāda kārtīga sportista vasara, bez ballītēm, bez vakariem, vēliem kopā ar draugiem? Dažreiz jau sanāca pāri. Kā? Nebija jau tā, ka mēs visu vasaru nodzīvojām kaut kādu pa nometnēm un tā tālāk. Dažreiz jau arī mājās sanāca nodzīvot nedaudz. Jūs esat sporta kluba Jēkabpils Lūši pārstāvji. Varbūt nedaudz pastāstiet par šo sporta klubu. Ar ko nodarbojas šī sporta kluba dalībnieki, sportisti? Cik daudz jūs esat? Tad klubs tika dibināts pavisam nesen. Tad galvenokārt tieši, lai saistītu mūsu jaunos volejbolistus, piesaistīt un izmantot arī tā teikt, varbūt jau vecos resursus un arī gūt lielāku materiālu atbalstu, jo pirms tam, kad es jau ļoti ilgi spēlēju volejbolu, tomēr es nekad nebiju domājis, ka būs kādreiz tā, kā ir tagad, ka mums ir tik labs materiālais nodrošinājums, ka mums pērk tieši to, ko mums vajag spēlēm, tad visas formas, pat apavus un garās formas, un tāpat mums arī, piemēram, mēdina. Es nekad nebiju domājis, ka tā būs, un tagad tas varbūt ir vēl viens tāds iemesls, kas mūs motivē trenēties. Protams, jāsaka, ne visi trenējas tik daudz no mūsu sporta kluba spēlētājiem, bet, manuprāt, tiek virzīts galvenais tieši uz jauniešiem, jo, ja būs jaunieši, tad jau arī pēc tam varēs kaut ko sasniegt, jo vecāki cilvēki, viņi aiziet un, es domāju, nevar vairs spēlēt visu laiku, ja viņiem parādās darbs, ģimenes, mēs tādi, ka visu vasaru brīvi varam trenēties. Kā jūs skatāties tālākā nākotnē? Varbūt būsiet profesionāli sportisti? Tas varbūt būs jūsu darbs, nemaz nebūs jāiet strādāt kaut kur citur. Protams, varbūt katra sportista vienkārši augšgals, ko vien var sasniegt, kļūt par profesionālu sportistu. Jo ļoti daudziem varbūt bērnībā tie, kas sāk iet uz kaut kādu sportā nodarbībām, viņi nodomā, varbūt es kļūšu par kaut kādu volejbolistu vai par kaut ko tādu. Nebūs jāstrādā un būs jāstrādā, protams, bet ne tādā darbā, kā to dara lielākā daļa cilvēku varbūt. Un, protams, arī man tas būtu ļoti liels prieks kļūt par profesionālu sportistu. Jā, es ļoti gribētu kļūt par tādu. Pateikšu godīgi, es sevi agrāk redzējis, bija gribējis būt tiešām profesionāls sportists. Tagad es jau skatos uz to tā nedaudz citādāk. Jo es saprotu, ka profesionāls sports, viņš nav iedomājams arī ne tikai skaidrs, ka bez treniņiem, bez tās centības, ko vajag ieguldīt pēc darba, bet vajadzīgi arī kāda fiziska dotumi. Piemēram, es tagad skatoties uz sevi, salīdzināt ar citiem, arī jauniešiem, es varu teikt, ka, piemēram, es esmu salīdzinoši maz augumu priekš volejbolu. Tā varbūt liekas cilvēkiem, garš, bet man ir grūtāk, tādā ziņā, bet es domāju, ka profesionālā sportā arī kaut kur tieši volejbolā
bez auguma ļoti grūti izsiet. Tas, protams, ir iespējams. Varu censties, jā, man pat vajag. Es gribētu, jā, censties visu. Es tā arī darīšu, bet es uzskatu, ka nevar visu savā dzīvē likt tikai uz vienu un tagad domāt, ja es būšu sportists, bet ja pēkšņi neiznāk, varbūt arī tāpat trauma kāda. Neviens to nevar izslēgt, tāpēc vienmēr jādomā arī kaut kāds, tā teikt, plāns B. Un patiesībā es pēdējo laiku sāku domāt, varbūt pat sapņot, ka es varētu mācīties medicīnas fakultātē un kādreiz kļūt par ārstu. Varbūt arī par sporta ārstu, tad arī tas vispār var būt lieliski. Tas kaut kā saistītos tieši ar to, ko es daru tagad un nākotnē. Paldies, puiši! Redzījums ir pietuvojies savai izskaņai. Noslēgumā gan jau, ka jūs arī vēlaties pateikt kādam paldies, kas jums ir palīdzējuši šajā ceļā. Jā, protams. Es gribētu pirmkārt pateikt milzīgi paldies mūsu trenerim, kurš mūs pacieta. Pirmkārt pacieta. Mārcim Obramanim. Jā, Mārcim Obramanim. Jo es teicu, kā jau es teicu, ar to pludmales volejbols tomēr atšķiras no klasiskā. Te ir ļoti svarīga psiholoģija un, tā teikt, spēlētāju emocionalitāte, gatavība spēlēt. Un Mārcis tiešām viņš ne tikai vienkārši trenē mums fizisko, mācīja sportiskos elementus, bet viņš arī bija ar mums kā psihologs. Viņš ar mums runāja, lika kaut ko varbūt dažreiz uzrakstīt viņam, to savas pārdomas, ko mēs domājam, tieši par to, par volejbolu, par spēli. Tas ļoti palīdzēja. Un arī viņa iedūtīs darbs, protams, arī tas, ka viņš neatteicās no tā, jo nav jau teikts, ka treneris nevar atteikties. Viņš var vienkārši pateikt, es gribu atpūsties, es gribu atvaļinājumu, bet Mārcis strādāja, viss darīja. Un tāpat gribētu pateikt lielu paldies arī Mārim Trušelim. Tas cilvēks, kurš nodarbojas ar tādām menedžera lietām. Un tieši es uzskatu, pateicoties viņam, mums tad ir tagad tas mūsu Jēkabpils Lūšu klubs un tiek sniegts tik labs materiālais atbalsts nodrošinājums. Un tāpat es arī gribētu pateikties daudz saviem vecākiem un arī Edvīnu vecākiem, jo viņi ļoti bieži mūs aizvedīja sacensībās, tad uztraucās par mums. Jā, paldies viņam. Kā jau arī Arcims, protams, es galvenokārt gribētu pateikt paldies mūsu trenerim. Vienmēr ir prieks trenēties un uzturēties sabiedrībā ar tik zinošu un labu treneri. Protams, paldies arī mūsu klubam par finansiālo atbalstu. Protams, kā jau arī Arcims teica, paldies mūsu vecākiem gan par morālo, gan par arī finansiālo atbalstu. Protams, paldies arī par finansiālo atbalstu Jēkabpils sporta skolai, kā arī Jēkabpils pilsētas pašvaldībai. Puiši, varbūt jums noslēgumā ir kāds īpašs novēlējums vai uzaicinājums mūsu klausītājiem? Es gribētu aicināt visus sporta interesantus un jo īpaši volejbola cienītājus. Drīz mums sāksies jauna klasiskā volejbola sezona. Mēs startēsim šogad jau Nacionālajā līgā. Pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā mēs spēlējām pirmajā līgā, kas ir zemāk par nacionālo. Oktobra sākumā jau būs pirmie mači. Noteikti būs viss arī publicēts spēļu grafiks, kad mēs spēlējam pat Jēkabpilī. Un es domāju, visi mēs, Jēkabpils Lūši, būtu ļoti priecīgi par jūsu atbalstu mūsu mājas spēlēs un arī varbūt izbraukumos, jo aizvadītā sezona tieši klasiskajā bija ļoti lieliska. Pirmā vieta pirmā līgā un tagad ir jāpierāda sevi ar Nacionālajā līgā. Un lieliski, paldies Artim, paldies Edvīna, šodien, kad atnācāt. Tātad, dargie klausītāji, noteikti nāciet oktobrī un arī turpmākajā sezonā uz Jēkabpils Lūšu jaunie volejbolistu spēlēm. Atbalstiet, jūtiet līdzi un ticiet man, būs arī panākumi. Paldies, puiši, ka šodien atnācāt. Paldies. Novēlu jums panākums arī turpmākajā sportistu karjerā. Šajā dienā tas arī ir viss. Paldies, ka klausījāties. Uz tikšanos gan jau pavisam drīz. Atā.